Žēlastība un miers lai ar jums visiem no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Lai klausamies evaņģēlija lasījumam, kas paredzēts šiem pļaujas svētkiem. Tas ir no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas, sākot ar 13. Pantu. Kāds no pūļu Jēzums sacīja, skolotājs saka manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā. Viņš tam atbildēja. Cilvēki, kas man ir iecēlis jums par tiesnes vai mans dalītāju? Un viņš tiem sacīja, pielūkojiet, sargaties no jau kādas mantrausības, jo pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Un tad viņš stāstīja tiem līdzību. Kādam bagātniekam lauki ienes labražu. Un viņš sāk pie sevis spriest, ko lai es daru? Man nav kur savākt savus augļus. Un tad viņš teica, es darīšu tā. Nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus. Un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē es sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer. Un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja, neprātīgais, šajā naktī tev atprasīs dzīvību, kam tad piederēs tas, ko esi sakrājis? Un tā notiek tam, kas krāja tikai sev, bet netop bagāts Dievā. Lūksim Dievu. Dievs kungs debestēs, mēs tev pateicamies, ka tu mūs uzrunā tik daudzos veidos, ka tu mums esi devis savu dzīvo vārdu, ka tajā izskan tik skaidri tavu patiesību un pievērš mūsu uzmanību tam, kam tu vēlies. Jēzus vārdā, āmen. Lūdzu, atsēžties. Tā vispirms es gribētu pateikt, cik ļoti pateicos un priecājos par iespēju, par šo iespēju te būt šodien. Pie reizes sveikt jūs savas draudzes, svētā Andreja draudzes Toronto vārdā un visapgabalu vārdā, tomēr pāri visam izteikt milzīgu pateicību Dievam, ka šeit esot piedzīvojam skaidru apliecinājumu. Kristu esam vienoti. Jūs, es, esam kā tie, kas toreiz ieradās klausīties, ko Jēzus mācīs. Varbūt vienam kūsā izsalkums pēc tām, varbūt vienkārši grib zināt, vai tajā ir kaut kas, kas attieksies uz mani, uz maniem dzīves apstākļiem un jautājumiem. Bet lūk, sapulcējušies esot, Kristus ir mūsu uzmanības centrā. Un vēl vairāk viņa vārdā un sakramentā mēs tiekam savienot viens ar otru, apbrīnojamā veidā un katrs ar viņu. Šeit esot, piedzīvojam kopīgu sirdspukstienu, kurā izskan arī viņa sirds pukstiens. Mēs šodien svinam pļauju svētkus, nu tādā varbūt nevisai draudzīgos laika apstākļos, bet nu arī lietas pieder pie labām lietām. Mēs svinam skaisto briedumu pilno gadu laiku, kad balsis paceļ slavas un pateicības dziesmām Dievam, kas ir visa laba devējs. Bet tomēr, un atvainojiet, ja es nāku pie neatbilstošu slēdziena, es domāju, ka mēs esam nedaudz attālinājušies no senākās pļauju svētku nozīmes. Ja padomājam, par cik spējas mums ikvienam pārziemot no vasarā un rudenī ievāktās ražas, apraks mūsu laika pilsētnieku dzīvi. Mēs zinām, kam pateikties Dievam, bet tad jautājums ir par ko?
Un kā skan šis Kristus sirdspukstiens ikdienas dzīves ritmā? Jēzus nemāc teoriju. Viņš māc izejot no konkrētas dzīves situācijas, kas atklājas pirmajos divos pantos, kurus nu pat lasīju. Kāds no pūļu viņam sacīja, skolotāji saka manam brālim, lai viņš dalās ar manu mantojumā. Un Jēzus tam atbildēja cilvēki, kas man ir iecēls jums par tiesnes vai mans dalītāju. Evaņģēlis nemin tieši, kur Jēzus atrodas dotajā brīdī, lai lietojam savu iztēlu. Tas varētu būt tikpat labi šeit. Zinām gan, ka ap viņu ir liels skaits ļauži, gaidot uz gudrību. Un te pēkšņi kāds ir izsaucies. Acīm redzam, satraucies cilvēks pārliecināts, ka tam ir pārdarīts. Lūk, brālis ir saņēmis visu tēvu mantojuma. Un ko nu viņš lai iesāk? Jēzum atbildi visai gudra. No kur laika tad es esmu tas, kam ir uzdots lemt par šādām lietām? Jo vīriešu jautājums nav viennozīmīgs. Vai tas ir uztraucies tikai par savu un savu piederīgo materiālo nodrošinājumu? Jo vai te atspogļojas kāds dziļāks, ilgākā laikā nobriedis sasāpinājums? Varbūt viņam brālis ir uzkundzējies, sācis viņu nicināt, vai ilgāk laika viņu nicinājis? Mēs nezinām. Bet tomēr visā šajā paliek jautājums, kas tad ir visvērtīgākais tavā dzīvē? Atbildot, Jēzus atsauc uz rabīniem labpazīstamo mācību līdzekli uz līdzību. Ar to Jēzus atbild ļauj saprast šo tiešo situāciju, pierreiz arī norāda uz dziļāku principu, kas liek cilvēkiem apdomāties. Ebreju teoloģi Amy Jo Levine ir veltījusi savu akadēmisko karjeru pētījumiem par Jēzu, un vienā no savām grāmatām Jēzus īsies stāst kontroversiālā rabīna mistiskās līdzības, Levīna aprāda, ka līdzības palīdz cilvēkiem atraisīt lielos ticības un sadzīves noslēpumus un neskaidrības, ar kuriem cilvēks sastopas ikdienas dzīvē. Un to dar lietojot pazīstams sižets un arī humoru. Un caur to arī Jēzus izceļ, ko cilvēks ļoti labi apzinas, bet nevienmēr vēlas pieminēt. Un tā viņš arī pievērš uzmanību tam, priekš kā viņš ir nācis, lai dziedināt, lai atpestīt, lai rādīt uz citām iespējām dzīvot nekā tā, kas izriet no pasaules piedāvājumiem. Apstājies, viņš līdz ar to saka, un paklausies. Kā ir ar tevi? Vai Dieva valstība ir tavā sirdī? Vai tā ir tavā sirdī? Un te ir kārtējā līdzība par bagātnieku, kurā klausītājs var identificēties. Varbūt starp tiem, kas tajā laikā klausījās, turīgākie ļaudz būtu nedroši pasmīnējuši, noklausoties stāstu. Vai pat arī sakarsušies dusmās, jo sižets pārmērīgi tuvs viņa realitātei. Toties trūcīgākie pucmējušies par bagātnieku, kurš tā aizrāvies ar mans krāšanu, ka pat ņem un nojauc pavisam labu šķūņus. Lai tam būtu arvien lielāku glabāt savu ražu, nu tik tiešām, kas par muļķi? No viens puses tad stāsts liek pasmaidīt, bet arī liek apdomāties. Vai nav kaut kas no bagātnieka, tad arī manī.
Bagātnieks priecājies, nu tam būs diezgan, lai tas varētu atpūsties, ēst, dzert un līksmot. Kuram negribētos to darīt? Kuram negribētos to darīt? Skaidrs. Bet no kā tad es dzīvoju? Tas liek prasīt. Vai dzīvoju tā, kā Jēzus to saprot no sirds dziļumiem? Vai no tā, kas ir pa virsu? Un varbūt tas ir pamat jautājums, ko šī līdzība izceļ. Konstatējums, ko Jēzus vēlāk dod, kuri jūsu dārgums, tur būs arī jūsu sirds. Mūsu Bībeles tulkojumā tiek lietot vārds manta, nevis dārgums, bet īstenībā dārgums vairāk atbilst oriģinālai nozīmē thesauros, kas nozīmē bagātību dārgums. Kur jūs bagātību, ne tik vien materiālās lietas, bet kam pievēršiet vislielāko uzmanību? Vai kā Lurdes trāpīgi secina lielajā kaķismā, tas, pie kā tavs sirds ir pieķērusies, tas ir tavs dievs. Bet ir gan svarīgi norādīt uz pāris piezīmēm. Un pirmā būtu, ka Jēzus nenopeļ ne bagātnieku, ne satraukšo vīrieti, kas viņu ir uzrunājis. Jēzus nemāca ar pātagu, bet ar mīlestību. Jēzus lūko izprast. Tā, ka dvēsele sazinājas ar dvēseli, lai ievīt viņa sirdspukstienā. Palīdzēt cilvēkam saprast sevi un tā dot iespēju pārorientēties. Otrā piezīme ir, ka Jēzus nenoraida bagātību kā tādu. Toties viņš pievērš uzmanību cilvēku pamat motivācijai. Kas ir vissvarīgākais tavā dzīvē? Un atbild nenosaka turības līmenis. Ir zīmīgi, ka evaņģēlists ir ielicis šo nelielo mācību par vērtībām, kā ievad Jēzus mācībai par paļaušanos uz iekšēju un iekšējo nemieru. Raizēties par lietām, par sevi, par savu nākotni ir realitāte, un mēs jau raizējamies būtībā tikai par tām lietām, kas mums ir vissvarīgākās. Un te net liekas mums prasīt jautājumu, par ko tad es visvairāk raizējos? Par ko es visvairāk raizējos? Gan Dāņu Luterāņu mācītājs filozofs Kierkegors, gan arī Reinholds Nībors konstatē, ka raizes un raizēties ir cilvēku neizbēgamais garīgais stāvoklis. Bet no tā mēs augstam tikt atbrīvotiem, lai mēs varētu ar dvēseles mieru dzīvot. Atcerieties Augustīna vārds. Cilvēks kūsā nemierā, līdz kamēr tas ir atradz mieru Dievā. Iekšējam nemieram var būt pamatot iemesli pensionāriem, kuriem jālauž galvu, domājot, kā salikt galds kopā. Vecākiem par saviem bērniem, lai tiem tik būtu labi, lai būtu laba izglītība, veselīga dzīve, tā drauga, kas nevestu neceļos. Raizējamies par daudz ko, katrs mēs par kaut ko. Protams, ne tie, kuriem rūpīgi jāsaimnieko, ne bērnu vecākiem, ne arī jauniešiem, vai pieaugušiem, ir iespējams vienkārši noraustīt plecus un teikt, nu gan jau Dievs gādās, jo Dievs arī sagaida, zinām, atbildību no mums par savu dzīvi. Bet tomēr ir robeža starp to, ko nozīmē rūpēties, dzīvot apzinīgi un ļaut rūpēm par personīgām vajadzībām pārņemt sevi, tā, ka dzīvo satraukumā no tā, kas varētu notikt, ja. Ja pēdējo darām, tad iznāk, ka tādējādi īstenībā mūsu dzīves apvāršanas nosaka mēs paši. Un nespējam tik skaidri redzēt plašāko fonu, citus cilvēkus, mūsu miedarbību ar viņiem, ar Dievu un tā. Un tā bija bagātnieka pamat problēma.
Viņa uzmanības centrā bija tikai viņš pats. Un Jēzus prasa, vai ar to pietiek? Un skaidri atbildot Dieva vārdos, ka nē. Jēzus līdzība liek klausītājiem pievērst uzmanību tam, kas būtībā ir vissvarīgākais un visdārgākais. Nevis idealizējot, bet visai reāli revidējot. Kas tad ir mans dārgums? Vai nauda, jeb vai tā būtu slava, vai manta, vai atziņa, vai kaut kas cits? Un ja tas nav pirmais, tad neizslēdz arī cits iespējas. Un Jēzus tā liek šo jautājumu priekšā ar konstatējumu, kur ir jūsu dārgums, tur ir jūsu sirds. Un tajā ir aicinājums likt Dievu kā mūsu dārgumu. Es esmu bēgļu bērns. Līdzīgi citiem tautiešiem, mani vecāki ieradās Lielbritānijā ar veseliem diviem koferiem. No Vācijas. Vienā bija tautstērps, otrā latviešu grāmatas, iegādātas saucamās dīpīšu nometnēs. Karš bija mācījis manai mammai, nenovērtē mantu, nepieķeries mantai, jo tā var viss vienā mirklī pazust, kā arī viņai notika. Un šo atzīmi viņa deva tālāk man. Vai es to pilnībā pieņēmu, vai viņa to pilnībā pieņēma? Skaidrs, ka nē. Būsim reāli. Mums ik vienam ir kaut kas taustāms, kas mums ir mīļš un tūs, un kā iztrūkums mums ļoti sāpētu. Man mamma nomira pirms mēneša, lielā vecumā. Un es pēc tam no visas sirds slavēju Dievu un pateicos pestītājam, ne jau pa materiālām vērtībām, ko viņi man atstāja to starpā to pašu tautas tērpu, ar sudraba pogām, ko viņas tēvs bija licis izgatavot no saviem ordiņiem. Tas viss paliek man īpaši mīļš un pāries arī nākamajām paudzēm, bet nē, sirds bija pārpilna no apbrīnojamās žēlastības, kā Dievs viņai bija ļāvis piedzīvot. Viņai pat nemanot, neskatoties uz visiem smagiem pārbaudījumiem, par to, ka viņa nekad nesūdzējās, bet ar to mazumu, kas viņai bija, darīja arī citiem dzīvi pilnīgāk, par lielo savstarpējo mīlestību, cieņu un uzticību, ko iemācījāmies baudīt ar katru viņus lielo gadu skaitu. Un par to, kā un kā viņi tika atpestīti un ievest Dievu mūžīgās mīlestības lokā. Un es tās lietas turēšu pie sirds. Tie būs tie īstie dārgumi man. Un katram no jums Dievs ir devis līdzīgas iespējas novērt no jauna to, kas ir paties dārgs un vērtīgs mūsu dzīvē. Vai tie būtu notikumi, pārdzīvojumi, citi cilvēki, kas atvēruši mums dzīves dziļāko patiesību, tas ir Dieva mīlestība un laipnība uz mums, un ka tā ir nesatricināma. Tā ir tik varena, tik dziļa, tik tuva, tik bezgalīga, ka bieži vien nespējam to pilnībā aptvert. Un Jēzus nevārdu teiktams rāda uz sevi. Uz sevi kā uz cilvēku, Dieva iemiesojums, kam var pilnībā uzticēties un kurā var atrast visas šīs lietas, kurā atrodam patiesu dzīvību, kurā ir īstais dārgums un bagātība. Dzīvot viņā, daloties viņā ar saviem bērniem, mazbērniem, darba kolēģiem un darbiniekiem, ar pazīstamiem un svešiniekiem. Tas ir dārgums, pie kā pieķeras mūsu sirds. Tā ir bagātība Dievā. Jēzus mūs nenotiesā par mūsu cilvēcisko nepilnību. Drīzāk aicina mūs tā kā šīs dienas līdzībā, advien pievērsties uzmanību viņam.
ar vienu pateikties par mirkļiem, kad esam nojautuši Dieva žēlastību un laipnību, un kad ļaujam savam sirdspukstienam saskanēt ar vien vairāk ar viņu.